Un lūk, kaut kas konkrēts ar mums sazinājās Talsnovada iedzīvotājs. Un viņš sūdzējās par šādu lietu, ka nu vasara, kad tik silt un tik jauki varētu arī peldēties, viņš savā mīļotajā Čumalu ezerā diemžēl to nevar izdarīt, jo pieeja tam liekta. Tā vien šķiet, ka viena cilvēka mantkārība un varaskāra ir ierobežojusi pārējo iespēju atpūsties. Tā mums raksta skatītājs un skaidrot situāciju devās Jana Vītoliņa. Tik karstā vasarā, kā šī gribas iemesties jebkurā ezerā, kas vien ir pa ceļam. Diemžēl Talsu rajona Čumalu ezerā tas nav iespējams kopš šā gada vasaras sākuma. Vai ir likumīgi noslēgt piekļuvi ezeram? Čumalu ezers atrodas Talsu paugurainē, ir iekļauts turismu ceļvedīkā ieteicamā peldvieta Talsu novadā. Vai uzstādītās zīmes drīkst ierobežot citu cilvēku tiesības pārvietoties viena individu labā? Kur jūs ejat peldēties Talsos? Talsos? Jā. Kur mēs peldējam? Mēs Talsos, ne, mēs uz Jūrmalu braucam. Man ir smags jautājums sirsniņ, jo es jau tagad nebiju Latvijā vēl kādu laiku. Pašos Talsos īsti vietas peldēt, kur nav. Valdemārpils. Valdemārpils ezers pludmale. Mīļā pasaulīte. Peldēt. Nu, tie ezeri, kas tuvumā. Nu, Čumalīte. Čumala ezerā vai īpašnieks neļauj peldēt. Droši vien, bet ir arī pakluso. Ielien. Raidījuma 4. Studija veiktajā ekspres aptaujā skaidri izkristalizējas, ka Čumalu ezers nav Talsos gluži tā populārākā peldvieta. Tomēr arī Turisma informācijas centrā gūstam apstiprinājumu, ka rūgtums Talsu iedzīvotāju sirdīs par aizliegumu ezerā peldēt ir. Jo tur ir uzradušies īpašnieki, kas ir salikuši aizliegumu zīmes, bet es mans vīrs piemēram katru rītu, nu tur ir pieredze braukt, un viņš neatlaidīgi braukt, bet tur esat arī tā, ka dzen prom. Talsu novada Lībagu pagasta pārvaldes vadītāju jūtot līdzi Čumalu ezera peldētājiem, tomēr apstiprina. Visām zīmēm ir likumīgs pamats. Zvejniecības likumā minētie panti par Taujas joslām uz Čumalu ezeru neattiecas, jo tas nav publisks ezers. Pieļauju, ka ļoti daudziem bija pārsteigums, ka dabīga ūdens tilpne var būt arī privāta īpašums. Bet tā tas, diemžēl, arī ir. Īpašuma tiesības ir atjaunotas jau 1996. Gadā. Ūdens daļa pieder 4 īpašniekiem. Viens no ezera īpašniekiem raidījumam 4. Studija pastāsta, ka 20 gadus ļāvis peldēties savā ezerā visiem, kas vien vēlas, bet cilvēku nekaunība un nevīžība esot neārstējamas. Man atbrauc pazīstam un sagriež kājas un nevar jau viss tik uz savākta zāvu. Pļāvē jau viņu saplīst. Un ja tev atpūt sākās vienmēr ar gružu vākšanu, tad cik te gadus var? Ivara Vaļasprieks ir niršana, tādēļ redz to, kas daudziem pat neienāk prātā. Arī ezera dibens ir pilns ar atkritumiem, ko atstāja atpūtnieki. Bet atnāk blitkotāji, kaut ko atstāja, uz vajadu gribot, negribot, aizmirst vai kā, nu vienalga, tas būtu viņi tur ir, uzsniegs, sniegs, atkal un paust arī, ka kūst, nu tad riskējam, ejam vācam, cik var uzspēt, jo tad jau tikai viņš ir redzams, ka nokūst pēdējais, vēl kad ūdens jau ir un peld. Līdzās esošajā privātajā Ābeļu ezerā vienā pusē peldēties īpašnieks atļauj, bet arī tur bieži vien esot atkritumu kaudzes, lai gan filmēšanas brīdī ir pilnīgi tīrs. Čumalu ezera īpašnieki un Lībagu pagasta pārvalde vēlas rast risinājumu, lai ezerā peldēties varētu visi. Ja vien atpūtnieki, kuri izmanto privātā ezera labumus, nāktu talkā arī to sakopt. Šobrīd pie ezera īpašnieka aprunāties un palūgt atļauju peldēt ir devies vien retais. Cilvēki apskrien visi instances un pēc tam nāks runāt. Nu, es nezinu, vai cilvēki ar tādu auru es maz gribu aizvist ūdeni vai te piesārņo ūdeni. Arī tā ir. Lībagu pagasta pārvaldes vadītāji uzskata, ka Čumalu ezera privāti īpašnieki ir tikai pirmās bezdelīgas. Tā kā Talsu novadā ir ļoti daudz privāto ezeru, visdrīzāk šim piemēram drīz sekos arī pārējie īpašnieki.